Best 6 seconds, līdz startam. Un vēlreiz, lai visiem bošu maču braucam prātīgi. 5, 4, 3, 2, 1, aiziet starts! Braucam prātīgi, lai visiem bošu iet 7 aprī.
com os agentes. Thank you.
Atrāvienā. Čau! Es gatavojos pēdējiem aplim. Es pagaidām, nu, iesildos. Wow! Aiziet rāds aprāvienā. Thank you.
divas sekundes līdz numerim.
aiziet, aiziet, divi jāplīt. Numuram. Ko? Tie, kas ir katekotēs, viņš jau sentēs reiķi. Nu jau. Kam arī jau tevi ar Indra sarkano ķeri, jā? Man uz laiku numuru nevar redzēt. A, vai tev priekš leķips? Nav, priekš. Leģēms, jā. A, okei. Ejo, lietus līstais tevis. Thank you.
tikai. Jā. Thank you.
Lietuvā.